es atbraucu līdz padiesdam, savākšu savu klases biedru, mēs šausmums kaņieru pamētāt. Tā mums te viss mostās rajoniņš, jo cilvēkus skolām sākuši staigāt un mēs laižam. Kā piekšā? Nu ko, dāmas un kungi, esam laivā iekšā? Sākam? Jā, sākam. Sākam. Nu, klases biedri sanāk? Jā, jā. Man te nesanāk. Viss sanāk. Kā cilvēks mainās kameras priekšā. Vai ne? Gribu redzēt, kā cilvēks izstās pieklājīgs un sāc filmēt. Nu ko, nopērk savu komplektiņu. 89 eiro, GLV. Avot ielā 17, bet man nav kolaborācija, tāpēc man nekas nav par reklāmu, bet... Pagaidām. Pagaidām, jā. Tā kā iztestēsim. Pagājušajā gadā es ķēru ar 20 līdz 50 gramu spinning kātu. Tad, kad es izvilku 2 kg līdā, es pat nepajūtu viņu tur īpaši. Tāpēc šogad izdomāju paņemt savu laitiņu. 3 līdz 18 gramu, nezinu, kāds viņai tests ir. 2,40 garumā. Jā, testu īstenībā es nezinu. Skrūvīt nepazaudē, ja? Skrūvīt otrā pusē. Nu, vai mēs atslēdzamies un tad jau pieslēgsimies klāt, kad jau mētāsim kaut kur. Nu, te jau ar miņu kotiņu, motoru pa kaņieri. Peldam uz to līdzi, tur ankurojamies un tur arī sāksim mētāt. Ne, kolēģis tieši ir jau satinis. Tu līd piesies pavadiņu, uzliks mānekli un mēs sākam. Pa labi kolēģi arī ir. Vēl divas laivas priekšā, ja redzat vienu un otru. Vēl daudz jāzāģē? Reku netiekam pāri pa upīti. Nogāzies koks. No tā ir, kad ar mežoņiem brauc makšķerēt. Kaut ko vajag savaugst, izdemolēt. Netiksim mēs laikam pār tam kokam, ne? Tur neiesak tev kāpt ārā. Neiesak tev tur kāpt ārā. Nu, nahēr, purvs tukš ir. Reku, pirmais kaņi ir mazulis. Kurš nebūs mērā. Oi, šitā neatrausies. Šitā toši neatrausies. Bet nu maziņ. Reku, laižam atpakaļ. Pietrūka 2 cm līdz mēram. Vai ne? Jā. Bija cik viņai? 48. Un būtu 50, tad viņa būtu čurkstējis uz pandas, bet tā kā tev paveicās. Mua. Atlaižam. Neapgāz laivu neapgāz. Bļēd, tikai neaizēj no viņa. Bļēd, ir laivas. Ir. Jū, veci, es esmu rekordā. A, nē, neesmu rekordā. Kāds kilo ir paši? Kilo 5. Šitāds smukuls. Šitāds te. Paspiežam roku, kolēdzi. Jā, apsveicu. Valdies. Skaistuls. Šitas ir mērs? Kaut kā man izskatījās, ka viņi ir... Jā, nu jā, nu jā, redzi, paskaties, viņi gali, viņi no vispār, viņš ir vaļā, ne? Viņš iztais ādi. Viņš te, jā, tā arī izskatījās. Nu ko, vecīt, man būs ko ēst? Es būšu paēdzis. Nu ko, tad mēs turpinam? Turpinam, ir azartiņš jau, vai ne? Kaut kāds parādījās. Ir vieta atrasta. Iztās, ka kaut kāds kļops sācies. Kaut kas notiekus, jā. Tā kā mēs turpinam.
Nu, tu iedevi klases biedram predzālnieku pamēģināt pamētāt. Tika viss atrauts, norauts. Atšauts kā tautās. Jā, viņš tika atšauts tieši tā. Kamēr klases biedrs copi taisīs, mēs pārbrauksim kaut kur uz dziļāku vietu. Un kaut kā tā, bet turpinās viņš makšķerēt ar savējiem ānekļiem, diemžēl. Kaut kā tā. Un klases biedri, kāds rezumē pa copi? Pāris vārdos. Copi bija labi. Trudavai arī balka, kā saka tautā, makšķernieki. Pārmeklējām daudz vietas, pārbraucām. Nu, ne pusē ezera, bet ļoti daudz, protams, pārbraucām. Nu, un... šoreiz mums man negāja tik labi, bet laiks ir pavadīts labi. Pie tā, kāds ir labi ietestēts. Jā, nu kā viņš ir pārbaudījis, tas pozitīvi ir. Kā viņš ir pārbaudījis, aukla, patīk. Patīta nost. Aukla patīta nost. Šādi visi ar tiem izgājieniem. Kāds vienkārši patīk, kaņieru ezars neīpaši patīk. Nu jā, sekls un viss zālains un nav. Jā, sekls zālains, varbūt nav tik tie peldošie līdz, lai teic spēlētos, bet... Nu, tad jāsaprot, ko dara pa lielam ir šeit. Jā, jāzina vietas un... Gribētos kaut ko dziļāk, lai kā drotiņu var šūpīt. Kaut ko pierastāk. Nu skaidrs. Kur nākamreiz tevī braucam uz kurienu? Uz Lielupi? Uz Lielupi vai uz Gauju. Uz Lielupi vai uz Gauju. Nu kaut kā tā, tam mēs arī beidzam šodien ar vidziku taisīšanu. Vēl bišķiņ pamētāsim un arī taisamies projām uz māju pusi stundu ceļā vēl. Kaut kā tā, tad līdz nākamajiem vidzikiem. And that's all, folks.